There's a monk thing. Here? Here, Chico. Yes. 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 Alu dod jau pirms starta. Alu pirms ir jānobrāk. Nu nevajag. Re, kur es arī esmu. Pirmais UTM, by UTMB dzīvē. Pirmais desmitnieks ir, bet pamat sajūt, ka skriet Siguldā. Vai līdzīgi tā, kas te lēzāk pagaidām. Viss labi. Sidraba upes. Laikam neko redzēt nevar, tas tās labi. Bled desers lajā. Interesanti tas, ka te ūdeni, lai vienkārši no šļaukas. Vēl tiešām tas ir baju UTMB. Nu labi, smacam tālāk. Paldies, 20 km ir. Aiziet tālāk. Nu ko, vēl viens kontrolpunkts, 27 km. Pēc kaut kādu Nutellas maizi. Aiziet tevi. Aiziet nākamajā kāpumā. Ir labi. Vajag tā mierīgi skrien, tai labi. Nav ko trakot. Vēl daudz ceļš priekšā. Bet ir forši. Tur nebūs vienmēr līdzi. Normāli čobiet. 40 km. 5,5 stundi. Lai gled ir klāt. Ko 55 km žīvi rovi līdzi. Yes. Ir kārņemta siena. Kur tu zāle skolā? Pulkstens 5:15. No rīta. Cik stundas var skrien? 7:44. Yeah, nice. Izbēg labi, ja ģērbēs ienās tā. Ko, 10 minūtes pauzes nav tā? Ko, sāk gaišu palas?
Un arī jau sāks laikt ārā. Tā nāk miegs, bet nejāsagaida uzlikt salti. Atlaidīt. Kaut kur tur ir saule. Huh. 72 km. Kaut kādos mežos. Pulkstens ir šķidīgi. Tā kā tagad dzinters startē. Es arī nav te zonas, nevaru aizsūtīt labu vēlējumu, tā kā turās. Šitas pēc tam parādīšu. Tā kā turies dzinter, močī, te būs ko darīt. Tā tāda laba vieta. Bet ārst rekomendē atrasties šādas takas. Jau tāds manām sagurums un nāk miegs un visu laiku iet un grīļojā. Jo tur lejā, tad nu, es izskatīšu, bet nu tur ir ļoti tālu jākrīt. Aujē! Mučiem pa mežiem likās, ka mēs jau esam jau tālu no šitā te Blood Desert, bet nekā, viņš rekur joprojām ir. Bet nu kas paskatu? Wow! Jāiepauzē tādi 18 km līdz nākamajam kontrolu punktam. Nevar teikt, ka nav besi. Jā. 52 kiri. Uz finish line. Atsumais man tur kaut kādu kartupeļu. Nu neko, pa brītiņam nieks uznāk, bet pa lielam jau ir labi, saules sāk spīdēt, mums vispār labi. Jā, mačī. Tāds tīr neko skats. Tā mums jākāp tur. Jā, mēs mēs sākāt. Kaut kādi skats jau pa tiem traktoru ceļiem pa mežiem tur ar kādu bēja fanu nābrauka skriet. Tā jau tāds un kaut. Bišķiņ skaisti ir tagad jau. Jaukstāk kāp, jo smukāk paliek. Iedziņš. Tur būs jāskat. Šīs īstās nais. Nu ir iestājies beisis. Tad jāpēc jāatmet gāzi. Jo nu ir 83,5 km. Pišķi atiet kaut kāds šitas posms baigi smagais. Tā, bet nu smagi vismaz. Te baigā vieta. Tur ir Austrija jau. Aiz šīs jāc te visi rietie baltie robežstabiņi. Te ir Slovēnija. 8 debijai. Dan. Esmu pārģērbies, esmu lejā no kalniem, jāsaka, ir, ko nav ko uzfilmēt, tad skrien pa kaut kādu granteni.
solība šīs skrējiens viss. Skrējiens kā skrējiens, bet vizuālais noformēs tuvu nulē. Es atliks mazu video. Arī tiesa. 32 km līdz priekšam. Juhu! Turpinam pa grantēm. Daudz asfalta kilometrus vēlāk. Aiziet, aiziet, aiziet! Yes! Jā! Jā, smērīt, vajag mani smola! UTMB leķis kontā. Vai UTMB. Labi, paldies, pagaidām. Izgulējušies un atbraukuši uz atjaunošanās procedūrām šitādā smukā vietā, ja? Nē, tu pasēdēsi minūtes 5.